Un tiekamies atkal nākamajos video sveicienos. Te būs šodien viss paikais. Te man ir tās lielopu kotletes, olas, banāni. Un te es sarakstīju visu tā kā pārējo. Bet bišķi soli šoreiz varbūt vairāk pastāstīšu, kurā laikā un ko es ēdu, teiksim tam. Lielopu kotletes tās ir pārstrādā tīri olbaltumvielas. Tad ir olas, ir olbaltumvielas un tauki. Un banāni ir vairāk oļhidrāti. Tad dienas laikā, visu dienas laikā vairāk ēd tīri olbaltumvielas un taukus. Un tad pirms treniņa tieši tad var vairāk oļhidrātus, pirms un pēc treniņa. Un tad es paņemšu pirms treniņa divus banānus, pēc tam man būs pēc treniņa viens banāns. Un vēl pēc treniņa tad būs tas te proķīts kā parasti, tā kā pagājušo reizi. Nu, re, te var redzēt. Cik daudz kalorijas tajā lielopā, 97% ieliku. Es nezinu, cik precīzi tieši tas lielops ir liesas, bet tas ieliku arī 97%, bet plus mīnus vajadzētu tā būt, tāpēc tā ir liesa lielopa gaļa. Tad ir olas, tad tur attiecīgi kalorijas, banāns, nu es ieliku 420, es vēl pārsvēršu bišķīt, tad, kad viņas nolobīšu, bet principā tā vajadzētu aptuveni būt pēc pieredzes trijos banānos tāda izmēra. Tad ir proķīts, kas man jau ir iekšā, tur ir olbaltumvielas un oļhidrāti, to es dzeršu uzreiz pēc treniņa, tā kā pirms pēc treniņa olbaltumvielas un oļhidrāti, citā laikā principā olbaltumvielas un tauki, tā es ēdu, jo pirms treniņa vajag oļhidrātas, lai ir enerģija trenēties un pēc tam, lai atjaunotos tieši. Un tad vēl pēdējā paša pat ēdienreiz man paliks tas grieķu jogurts ar to pišu proķīti un varbūt tam kādu saldētām zemenēm un sablenderēsim visu smukā kaut kopā. Nu, tā kā toreiz bija. Tā. Un tad apsimies nutrition, kā veidojās. Eku, šodien man sanāk tā, ka mērķis 250 gramu olbaltumvielas un līdz šim viss šis te savadītais ir 202 grami. Un man bija, es jau apēdu jau 4 olas un 2 kotletes. Tā kā tas ir, nu, tā kā ieskaitīts iekšā. Oļhidrāti it kā bišķīt pietrūkst, bet man principā Es pat, vienmēr pat ceru, ka viņi bišķi pietrūkst, tas principā man augšajā robežā 187 gramu oļhidrātu, nu līdz 200 varbūt iet. Un tauki man iet pāri, sanāk 104 un plāns ir 84. Bet no taukiem es tik ļoti nevaidos, kā no varbūt tam oļhidrātiem. Nu, galvenais ir tās kopējās kalorijas un aptuveni pieturēties pie šīta daudzuma un savākt visas olbaltumvielas, tos gan es visu savākšu. Vai teikt ir 202, bet nu vakar tajā grieķu jogurtā. Un nu, tā kā biezpienu un proķīti bišķi pieklāt, tur arī pievāksies viss tas daudzums un tā kā viss būs čiki-briki. Nu, cerams, ka kaut kāda aptuveni varbūt tam nojausma un ko, kurā laikā labāk ēst tagad būs. Principā esam gatavi doties dzīvē. Un šodien, kā redzams, vairs neesmu ar Ričuku, esmu ar savējo miskastu braukšu. Protams, neesmu nocis nost, nu riepas ir pamainījis, bet es neesmu nocis viņas glabāšanā, tāpēc aizbraukšu pie omas uz opja un uz dārziņiem, garāžā noliksim glabāties. Un kāpēc tieši šodien izmantoju braukšanā ar mašīnu, tas tāpēc, ka šodien ir kāju diena, un kāju dienā es parasti kardio netaisu. Tā parasti es no rīta un vakarā tad braucu ar Ričuku. Varbūt teorēs šodien varētu īstenībā paņemt daļu tā, bija šīt mazāk kalorijas tas tāds, bet es principā laikam šodien neņemšu tā. Ok, labi, tad braucam. Iebraucu opinu ar opinu opinu pa saldējumu un ieraudzīju. Hops, kas ir šī veikalā. Viņam ir viss, kas mums vajadzīgs, bet ja tur nav, tas nečas nevajag. Nu, ļoti labs uzraksts. Tā būtu. Šlambaum, es tev varu parādīt, ja tu man nekic. Nu, parādi šlambaum. Jā. Tu nedomā, ka tik... Tur tad riepas būs drošībā, es saki. Nu, tas ir garanti 99,9. Jā, jā. Šitie visi... Hops. Nu, ielien, pamēģin ielīst. Nē, nu, tur tas ir tā kā seifā, man liekas, gandrīz. Nu, tā. Tur var šas te zelts glabāt, ne? Jā, var. Šita netiek. Jā. Un ja tev viņi tur stāvēs uz plauktām, viņas droši var. Yes. Zini, kā mums toreiz zavīja ielīda? No. Dabūju vienu puiku. Nu, apēlēm varbūt tādā resumā. Ot, mums bija te opis te aizlīmē. Nu, te lodziņi bija, ot šitādi, ja? Nē. Un tas puikam ielīda galva
A pēc tam viņš ir pats ielīda. Un tad viņš attaisīja šitien te visu tos āķis. Te taču nedomā, te tur ir āķis, te āķis. Un tur taču nemūžam tu nevar tikt. Un tad to puiku šitien te iebāza. Un tad tas puika attaisīja un tad tikai iekšā. Nospēra mašīna. Nospēra mašīna. Un vizinājās. Un priecājās. Un priecājās. Un piedzērās. Un priecājās. Un piedzērās. Un priecājās. Un piedzērās. Un noķērās. Tā viņam vajag. Kas tas tev par vēlbu tāds? Ja, tas man tad es filmēju tādu video bišķiet. Tu arī būs iekšā video, ja tu gribi. Vienmēr, kad es viņus apciemāju kaut kā, vienmēr sevi tas beigās slikt, kad es tik reti to daru, tāpēc šī ir vieta, kur es pavadīju visu bērnību, tā kā dārziņu. Daugavā tam mums tik daudz peldēties, mēs vazējamies apkārt šos ceļus. Nu, pārstaigāt sveni miljonas reizes, nu jau vairs neizmā, bišķī tā kā nostaļģija. Šeit mēs tik karājāmies, nevarēja nereiz pievilkties. Un te ir tupiks man priekšā. Beidzot zālītē pēc visu tā kompīšu darba. Kompīšu darbs traks ir. Tā ir bišķi tā. Jās koncentrējās pilnīgi citai licinam darbam. Un gaida pietupienu. Pietupienu ir grūts vingrinājums tehniski. Ilgi jāmācās, kamēr iemācās. Un arī pēc tam vēl arī, piemēram, man arī nav tā kā perfekta tehnika vēl arī. Daudz, kur ir vēl piestrādāt un pieslīpēt, tā kā. Nu, pats svarīgākais šeit, lai mugura turās taisna, tas ir pats pirmais. Un skatiens atsešās vai uz priekšu vai uz augšu, bet ne uz leju, jo tur lielāka iespēja, ka tā mugura var saliekties. Otrais, kas ir ceļa. Ceļa nedrīkst iet priekšā pungaliem. Viņam jāpaliek aiz pungaliem, tā lai sanāk tā, ka dibens vairāk iet atpakaļ un ceļa neiet uz priekšu. Vēl ceļi nedrīkst arī nekādi godzīties daļu uz iekšu vai uz āru, vai principā viņam jāiet arī vienā līnijā ar pungaliem, tā kā viņi iet, tā arī viņam tā kā jāturās ir. Un vēl nu, jācenšās arī varbūt ievērot to, ka es, kad izņemu svaru, tad redzēt, ka man viši tā kā mugura iztaisnojās. Tas tā, kad es sasprindzinu visu korpusu, mēģinu turēt stingri, tas arī ir tā kā, nu, ir svarīgi. Lai viss korpus stingri, lai arī nevildzās pa labi, ne pa kreisi, jo reizēm esmu redzējis pilnīgi, ka to kāds tur pasauc un tas sāk griezties ar visu tienu, un tas gan ir šausmas. Vai kur es redzētu, nu, īstenī šeit nevajadzētu, bet nu tā. Un man arī īstenībā ļoti, nu, priekš tā, cik ilgi esmu trenējies, man ir švakas kājas, un arī tā, kad viena ir lielāka, kreisā ir par 3 cm mazāka nekā labā, kaut kāds sen man bija skolā traumu vēl, basīti spēlējot, ir kaut ko sarauc sev, un kopš tā laika tad, nu, problēmas vienmēr bijušas ar tām kājām, bet nu, cenšamies darīt, cik varam. Un te arī dēļ tā, ka varbūt redzēt īpaši tagad, kad būs jau lielākie svari, ka es tuvoju savu maksimumu. Šeit laikam 103 maksimāls svars arī nevar ņemt dēļ tā. Var redzēt, ka varbūt tam ievērot tā, ka hops. Tā, kad var redzēt, ka labā puse ceļās bišķīt ātrāk augšā nekā kreisā, un es tikai iešūpojos, es cenšos visu laiku pie tā piedomāt, tā, lai tas nenotikt, bet īstenībā nu, tas ir diezgan bīstami, ka tur var kaut ko izšķikrēt. Un tīpaši, kad uz beigām iet hops, var redzēt, ka labā iet, tā kā uz pirms un tad tikai kreisā aiziet. Principā es biju plānojis šo 130 pēdējo piegājumu, bet uztaisīju vēl vienu ar 135 arī vēl. Kaut kā sajūta tā, ka šodien kaut kā varbūt salīdzinoši labi gāja. Vispār man bija plānot 4 piegājumi šeit un 6 piegājumi leg presam. Un viss, jo tā kā pamazām es tikai atsāku atkal kājas taisīt pēc tās marukas braucienas, tikai otrais treniņš, un tāpēc pamazām lieku, negribu uzreiz maksimāli, tā kā visas pirienas, un te jau grūti jau aizgāju, bet uztaisīju. Un arī es netupjos maksimāli dziļi, es arī netupjos, tāpēc, ka man tad uzreiz saliecās dibens uz leju, kas arī nav labi, tad es labāk drošāk taisu, bet varbūt tām netik zem, varbūt tām kāds tiek soju, tur nav labi, bet, nu, lai runā, bet es galvenais, lai man veselība pirmajā vietā. Un otro es taisu, tā kā leg press, arī uztaisīju
uztaisīju šeit 5 piegājumus, pat cik man ir nu, kopā sanāk 10 piegājumu kājām. Un es taisu ar katru kāju atsevišķi šeit. Un tas tieši tā paša iemesla dēļ, ka man viena ir švakāka par otru. Tad es taisu vienu kāju un pēc tam uztaisu arī otru. Nav tik daudz arī svars jākrāmē virsū. Tā kā tas, tad varbūt tā viņas tad mazlietiņi tā kā izlīdzinās, jo tad es nemainu svaru savus divus taisu vienādi. Bet, nu, ir kā mēģina tā, lai viņas izlīdzinās, bet es tāpat tās vēl cik ilgi tās trenē, tāpat tās viņas tā neizlīdzinās līdz galam. Labi. Un tad tālāk tad es pārgāju uz ikriem. Ikras es taisu kopā tā kā ar presītēm, lai tā kā superstos bija šī tā kā intensīvā daļa. Tā, kas bija pagājušajā treniņā tā kardio daļa, tad šī tā kā tā, bet nu kājas sap kājām taisīt kardio, tas tā kā bija šī jau. Bija šī arī pat rāk. Jā, es trenēju ikras, uztaisīju 8 piegājumus. Es zinu, ka neizskatās, ka viņas taisu, kad es taisu ikras, bet es viņas tiešām taisu un joprojām nepadodos izaudzēt tos ikras, bet ikri ir tā, ka ļoti, ļoti grūti padodās slodzai un negrib nekādīgi augt tiem, kam viņi ir no dabas, tie viņiem ir, kam viņi nav, tie viņiem nav. Jā, pa vidus taisīju presīs, uztaisīju 8 un es varu taisīt dažādas presīs. Šis ir viens no maniem treniem izaicinājumiem, es katru reizi mēģinu tā kā vairāk uztaisīt šādas dzirmeņas no viens puses uz otru. Tiksim, tad vienu treniņu uztaisīt, tad sāku 20, tad 25, tad 30, no 30, 35 un tā uz priekšu. Un tad pamazām tad tālāk un tālāk. Hei, notika neticamais, man nosprāga bača. Treniņi negluži vidū, bet jau uz treniņu beigām. Nu, tiem, kuriem interesē, varu pasāstīt, ko es tur iztaisīju līdz galam tos ikrus. Uztaisīju 8 piegājumus, pa viduslaik taisīju presītes, dažādas presītes tur visādas. Uztaisīju vienu vingrājumu, otru vienu otru, tas tāda kardio jau tā kā tāda jau pa pusē daļa. Centos ievarot aptuveni 1 minūtu pauzes starp ikru tiem vingrājumiem. Un pēc tam tālāk paņēmu vēl to saucamo romiešu deadliftu, kas ir tā kā ne gluži taisnām kājām, bet mazliet ieliektām kājām, kas ir hamstringiem vairāk domās kāju aizmugurējai daļai. Bet tur arī neliels svars un uzreiz presīt. Viens otrs, pēc iespējas ātrāk, arī tā kā izsvīt kā cūka. Tā, un tagad gatavs doties mājās, viss baigi forši. Es vēl iebraukšu iekšā veicī. Cerams, ka tur varēs filmēt, ja nevarēs, tad nē, bet ja jā, tad es vēl ielikšu iekšā, ko es, teiksim, kādu sēdienu. Kādu paiku nopirku šokar. Peace out. Cerams, te būs tie steiki, kurus es meklēju, vai ķipa steiki, bet nu. Reku ir lielopas steiks, super. Nevar, jā? Nu jā, kā jau man likās, ātri vien man apskaidroja, kas ir kas. Un tā un tā paskaidroja, ka uz durvīm bija skaidri un gaiši uzīmēts, ka fotografēt šeit nedrīkst. Bet, nu, jau viņš ir kaut kāds papučoja. Nu, kas jau baigi, man tāds jaunas nav. Viss filē, lielops, biezpiens, grieķu jogurts un piens. Dairē, vairāk man nekā arī nav. Tā kā nekāds beigos jaunums mums nevarēs iztaistīt. Jē, braucam mājās. Un tas šodienai arī būs viss. Tiekamies nākamajos videos veicienos. Atā, paldies, ka skatījies!